Sveicināti jūs mājās, jaunumu no Ventspils pilsētas un studijā Gaunda Pūrniece. Ventspils pašvaldība, sadarbojoties ar Ceļu satiksmes drošības direkciju un Latvijas valsts ceļi, ir ņēmusi vērā iedzīvotāju ierosinājumus un lūgumus veikt pārmaiņas tilta apļu schēmā un ir izstrādājusi pagaidu variantu problēmu situāciju risināšanai, izbraucot tilta apļus. Viena no būtiskākām problēmām Vents tilta apļos ir tāda, ka apļi salīdzinoši ar citām lielpilsētām ir mazāki, kas būtiski apgrūtina iekšējās joslas izmantošanu, apmulsinot autobraucējus, tādējādi aplis tiek izbraukts nepareizi, radot ceļu satiksmē bīstamas situācijas. Līdz ar to pilsētas iedzīvotājiem jāņem vērā, ka no šodienas Vents labāk rasta tilta aplī tiks mainīta kustības schēma, ir uzstādīta ūdens barjeras un pagaidu ceļazīmes, kas turpmāk regulēs satiksmes kustību, izbraucot tilta apli. Ja jaunizveidotā schēma izrādīsies efektīva, tad pēc 20. aprīļa tiks uzsākta permanentā ielu marķējumu uzklāšana. Svētdienas vakarā Ventspilī ienāca jau otrais specializētais repatriācijas reiss kopš slēgtas Latvijas valsts robežas. Vakar valsts policijas vadībā tika izveidots vairākas kolonas, kas izbrauca Rīgas un Liepājas virzienā. Visi prēmi pasažieri savos personīgiskajos transporta līdzekļos tika pavadīti līdz dzīvesvietai Lietuvas pilsoņi līdz Lietuvas valsts robežai. Šādai kontrolē būtu jābūt arī regulārajos kravas prēmju reisos, tā uzskata Ventspils pašvaldība. Svētdien 29. martā 7. vakarā ar īpašu satiksmes ministrijas atļauju Ventspils ostā ienāca prāms ar pasažieriem. Šis bija viens no tā saucamajiem repatriācijas reisiem, iespēja no Skandināvijas nokļūt Baltijas valstīs periodā, kad valstis jau ir slēgušas robežas. Kā Kurzemes televīzija jau informēja, kopš 17. marta starp Zviedriju un Ventspilu kursē tikai un vienīgi kravas prāmji. Kompānija Stenaline, kas pasažieris pārvadās starp Nineshamnu Zviedrijā un Ventspilu Latvijā, veic jau otro šādu repatriācijas reisu, ko kā īpaši Paši izņēmumu organizē ārlietu un satiksmes ministrijas. Arī svētdienas reiss bija paši, jo šādos repatriācijas reisos ar prāmjiem, kas martā devušies gan uz Rīgu, gan uz Liepāju vai Ventspili, drošības kontroli veids pastiprināti. Pasažieri, kas atrodas uz kuģi, bija brīdināti, ka ar speciālo reisu atļauts doties tikai pasažieriem ar savu transportu. Visi pasažieri uz prāmi bija aizpildījuši anketas, apliecinājuši, ka viņiem nav saslimšanas simptomu. Pasažieriem rakstiski bija jāapsol 14 dienas pēc atgriešanās pavadīt karantīnā, bet policijas sola šīs pašizolācijas vietas pārbaudīt. Kā informā Ventspils brīvosta, prāmi terminālī bija iespēja veikt COVID-19 testus, ko no 84 pasažieriem izmantoja 6. Uz kuģi atradās 32 automašīnas, ko valsts policija sadarbībā ar valsts robežsardu sadalīja vairākos kolonās. Viena no tām konvoja pavadībā devās uz Liepāju, tālāk līdz Lietuvai, aizvedot Lietuvas pilsoņus. Citas kolonas devās Rīgas virzienā. Konvojs pieļāva apstāšanos tikai degvielas uzpildes stacijā. Kārtību organizēt palīdzēja ar Ventspils pašvaldības policija. Diemžēl šāda kārtība ir tikai repatriācijas reisiem. Ikdienā prāmi ar kravas automašīnām ienāk un iziet bez īpašas kontroles, par ko noraizējusies ir Ventspils pašvaldība, jo kopš Polija ir slēgusi savas robežas, kravu apjoms caur Ventspils prāmju ostu ir ļoti ievērojami pieaudzis. Šobrīd caur Ventspili katru dienu iziet apmēram 800 kravas vienības, tad 800 mašīnas, līdz ar to 800 šoferi vismaz. Vēl nesen bija 200. Vēl nesen bija 200, jā. Un mēs visu laiku jau nedēļu lūdzam valdību Latvijā noteikt koridorus, pa kuriem tad virzītos šis te kravu transports, jo nav jau problēma kravā, problēma ir cilvēks. Kā skaidro Ventspils pašvaldības pārstāvs, ikdienu Ventspils pilsētas sūta vēstules ar lūgumu arī kravu transportām palielināt kontroli un nodrošināt transporta koridoru. Kur tas šoferis, kur viņš uzpildīs savu mašīnu, kur viņš ēdīs, kur viņš dzīvos, kur viņš kārtos dabīgās vajadzības, kurā viņš ies dušā un tā tālāk. Tas rada mūsos lielu neizpratni uz sašutumu, un tāpēc mēs par šo tēmu katru dienu vienu vēstuli. Ierobežojot autotransporta vadītājs, samazināsies risks koronavīrusam izplatīties veikalos, benzīna tankos un citās publiskās vietās, kur varētu piestāt transports, kas apkalpo vīrusu skartās valstis. Vēstules valdībai no Ventspils pašvaldības tiek sūtīts par vēl kādu jautājumu. Strauji tuvojas 14. aprīlis, un pašvaldībai nav skaidrs, kā organizēt darbu pēc šī datuma. Es esmu pārliecināts, ka ārkārtas situācija tiks pagarināta, pēc manām domām minimums līdz maija beigām, minimums, man liekas, visdrīzākais līdz pusjūnijam, un tad varētu normāli katrs cilvēks
plānot savu dzīvi, kā tad organizēt šajā ārkārtas situācijā savu dzīvi, savu darbu, darba devējiem, darba ņēmējiem. Nu, agri jau vēl viņi to lēmumu pieņems, bet jo vēlāk, jo sliktāk. Šobrīd Latvijā lēmumi tiek pieņemti strauji, tāpēc gan uzņēmēji, gan darbinieki un vienkārši pilsoņi tiek aicināti sekot aktualitātēm plašsaziņas līdzekļos. Kā zināms, vakar tika pieņemti ministru kabineta papildināti ārkārtas situācijas noteikumi, kas aizliedz pulcēties ne vairāk par diviem cilvēkiem darba vietās un publiskās vietās. Visur un vienmēr jāievēro 2 metri. Šie 2 metri attiecas arī uz transporta līdzekļiem, bet izņēmums var būt tikai un vienīgi ģimenes locekļi. Ventspils pilsētas pašvaldība sadarbībā ar Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu, reaģējot uz COVID-19 izplatību valstī, pielāgoja sēku Brīvības ielā 15 inficētu pacientu uzņemšanai. Kādreiz ēkā atradās Ventspils centra sākuma skola, bet jau nepilns 2 gadus tā stāvēja tukša un neizmantota. Kopā pašvaldība piešķīra 70 000 eiro, no kuriem 15 000 izlietoti būvdarbiem, savukārt pārējie līdzekļi tika ieguldīti, lai iegādātos aprīkojumu, kas arī pēc COVID-19 vīrusa uzliesmojuma būs izmantojams Ventspils slimnīcas ikdienas darba nodrošināšanā. Mums nedēļas laikā mēs esam izveidojuši jaunu slimnīcu. Šobrīd viņa ir gatava uzņemt COVID-19 vīrusu slimos pacientus. Tur nav paredzēts ārstēt smagos. Tos paredzēts ārstēt Rīgā, bet te ir paredzēts ārstēt tādus, kuriem vajadzīgs ir stacionēt, bet kuri nevar būt mājās. Lūk, tādas šajā jaunajā slimnīcā maksimālais vietu skaits ir 85, šobrīd ir iekārtotas 60, tās ir Brīvības ielā, ēka ir nožogota žogu. Sākotnēji pacients, kuriem konstatēts vīrus, plānots nogādāt infektoloģijas centrā Rīgā, kur pēc Ventspils slimnīcas pieejamās informācijas vietu skaits kopā atvēlēts 120 pacientiem. Savukārt, ja gultu skaits būs tur piepildīts, pacienti tiks ārstēti Ventspils slimnīcas infektoloģijas un paliatīvajā nodaļās. Līdz ar to Ventspils slimnīcā kopumā ārstēšanu var nodrošināt 40 pacientiem. Šo mēs atstājam kā ļoti izteiktu rezerves variantu tādā gadījumā, ja pacientam, kurš būs ievietots jau slimnīcā un konstatēt COVID vīrusa infekciju un viņam nav jāatrodās intensīvākā terapijas režīmā, tad pārvest uz šejienu un pabeigt ārstēšanu šajā ēkā. Mēs esam paredzējuši tātad izvietot 2 medmās posteņus pirmajā un otrajā stāvā, un to mēs izdarīsim no iekšējām rezervēm. Ēkā ir ierīkots 64 gultas vietas, bet nepieciešamības gadījumā iespējams izvietot līdz pat 85 gultas vietām. Katrā no izolētajām telpām atrodas 4 līdz 8 gultas, starp kurām ir ievērots 2 metru attālums. Atsevišķas sijas ir paredzētas gan pacientiem, gan medicīnas personālam, gan apsargam. Projekts pilnībā apstiprināts būs tikai šonedēļ, jo Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca gaida atzinumu no Veselības ministrijas par telpu piemērotību. Arī šobrīd, kad valstī izsludināta ārkārtējā situācija, pašvaldības uzņēmums Ventspils siltums turpina nodrošināt ar siltumenerģiju savus klientus, tā izskaitā vairāk nekā 12 000 mājsaimniecību. Par situāciju uzņēmumā vairāk stāsta tā valdes priekšsēdētājs Arnis Uzaris. Mēs strādājam būtībā tāpat kā iepriekš. Es domāju par darbu. Darbu var teikt par ražošanu. Ražojam siltumu, piegādājam siltumu. Nekas nav apstājies, viss notiek tāpat kā plānots. Jā. Vienīga atšķirība ir tā, ka, protams, kā visur, tur mums ir ieviesta zinām veida tādi iekšēja drošības pasākumi. Tas nozīmē, ka ir visi vārti, var teikt, teritorijām ir cieti un arī, var teikt, dezinfekcijas līdzekļi ir visur. Un tā kā ir brīdināti gan personāls, gan arī apmeklētāji, ja, kad par to, ka kad šīs drošības normas ir jāievēro. Ja. Uzņēmumā tiek sekots līdzi situācijas attīstībai Latvijā un pasaulē. Arī darbinieki tiek informēti par drošības pasākumiem, lai izvairītos no panikas un nodrošinātu siltuma apgādi. Pats galvenais jau šī situācijā, kā mēs arī ar saviem cilvēkiem esam izrunājuši, ir tas, ka katram pašam ir jāsaprot, ar ko viņš, nezinu, kur iet, ar ko kontaktēs, ko dara, ja, jo mums tā situācija ir atšķirīga ar to, ka
nevar jau katru piesēdināt, piemēram, pie šī datora katla mājā, ja, un to nevar apgūt nu, var teikt, dažās dienās šo amatu. Ja. Ventspils siltuma abonentu daļas līdz 14. aprīlim ir klientiem slēgtas. Par nozīmīgāko informē Vineta Sadovska. Aicinām abonentus veikt maksimālu maksājumus internetbankās. Visgrūtāk šī situācija ir tiem, kuri pieraduši klātienē maksāt paši. Tad, lai nebūtu nākotnē problēmas, tad mēs aicinām izvērtēt visas iespējamās iespējas, varbūt ir kādiem radiem, draugiem, internets, kas var šobrīd palīdzēt nomaksāt šos rēķinus. Vai arī ir jānogaida šī situācija un maksājums būs iespējams veikt, kad situācija normalizēsies arī valstī. Vēlos arī tā kā, nomierināt mūsu iedzīvotājus īpaši vecā gada gājumus un apzinīgākos maksājumus, kad kavējuma procents mēs par šo periodu nerēķināsim un brīdinājumus par parādu nesūtīsim. Abonentu daļas slēgtas, lai izvairītos no cilvēku pulcēšanās un pasargātu no inficēšanās ar bīstamo vīrusu gan klientus, gan uzņēmuma darbiniekus. Speciālistu konsultācijas klienti var saņemt zvanot darba laikā pa tāruni 636 00 800. Šajā laikā mēs neejam ciemos, šajā laikā mēs retāk sastopam pat attālus ģimenes locekļus, šajā laikā mēs nesniedzam viens otram roku. Tiksimies un lai veselība! Ventspils bibliotēka ārkārtas situācijā realizējusi unikālu sistēmu, kā izmantot grāmatu un informācijas krājumus Ventspilī. Grāmatas iespējams pasūtīt trīs veidos – rakstot uz e-pastu, zvanot pa ekrānā redzamo tālruni gan uz galveno, gan pār Ventsbibliotēku, kā arī pasūtot izvēlētās grāmatas kopkatalogā Alise. Ventspils bibliotēka saviem lasītājiem izsniegusi lietotāju vārdu un paroli, ar kuru kļūt par e-grāmatu bibliotēkas lasītāju. Lai saņemtu vai atjaunot savus pieejas datus e-bibliotēkai, aicinām rakstīt uz e-pastu vai arī piezvanīt. Šādi var lasīt grāmatas attālināti. Starp citu, Ventspils augstskolas bibliotēka. Ventspils augstskolas studentiem nosūtīs grāmatas ar pakumātu starpniecību. Šādā gadījumā students sēdz sūtīšanas izmaksas. Visu grāmatu nodošanas termiņš bibliotēkā pagarināts līdz 14. aprīlim.